Sveiciens! Vai tu zināji, ka visi, kas saņem oficiālu algu, veido arī uzkrājumu? Jā, tu nepārklausījies. Tas ir pensiju otrais līmenis, kam ik mēnesi aiziet 6% no mūsu algas. Kādam tie ir 30, kādam 100 eiro. Abos gadījumos summa gana būtiska, lai to vienkārši ignorētu. Kāda būs tava kā seniora iztika? Lielā mērā tas būs atkarīgs no tavām šī brīža izvēlēm. Tāpēc pensiju otrā līmeņa jautājums jāskar to jau laicīgi.